Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības šajā svētdienai paredzēti no Lūkas evaņģēlija 4. Nodaļas. Jēzus, Svētā gara pilns, devās prom no Jordānas. Gars viņu veda tuksnesī, kur 40 dienas velns viņu kārdināja. Šajās dienās viņš neko neēda, un kad tās bija pagājušas, viņš izsauka. Tad velns viņam sacīja, ja tu esi Dieva dēls, saki šim akmenim, lai tas top par maizi. Bet Jēzus viņam atbildēja, ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien. Tad velns viņu uzveda augstā kalnā, un viena acu mirklī parādīja viņam visas pasaules valstis. Velns sacīja, es tev došu visu šo varu un godību, jo tas man ir dots, un kam vien gribu, es to dodu. Ja tu novieksies manā priekšā un mani pielūksi, tas viss būs tavs. Jēzus viņam atbildēja, ir rakstīts pielūdz kungu savu dievu, un viņam vien kalpo. Tad velns aizveda viņu uz Jeruzalemi, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, meties no šejienes vajā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem pavēlēs tevi pasargāt, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Bet Jēzus atbildēja, ir teikts, nekārdini kungu savu Dievu. Beidz kārdināt, velns līdz savam laikam atstājās no viņa. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētījumu uz Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Pazīstamais stāsts par Jēzus trim kārdināšanām tuksnesī ir iekšēja procesa apraksts, kas ar cilvēku notiek, vai var notikt, vai grib notikt. Tas ir mēģinājums vārdos ietērpt to, ko Jēzus piedzīvojis iekšēji. Tajā pat laikā, tā kā Jēzus bija cilvēks, šī pieredze nav saistīta tikai ar viņu. Visas Jēzus pieredzes ir universālas, attiecināmas uz katru cilvēku. Tās ir tekstūras, faktūras, matrices, gultnes, cauri kurām plūstot mūsu dzīves vaiks tiecas pretī piepildījumam. Un tās visas ir nopietnas lietas. Mums savlaži ir jāpiedomā, ka Jēzus ne tikai bija pieaudzis cilvēks, bet ar viņu notika lietas, kas ir tieši saistītas ar pieaugšanu par cilvēku, tapšanu, nobriešanu. Lietas, kuras nevienmēr notiek ar mums, jo mēs vai arī ārēji esam beiguši augt vismaz lielākā daļa, iekšēji esam grēcīgi, proti ieciklējušies savās fantāzijās, iedomās, ambīcijās, pielīmējušies saviem paštēliem, uzvedamies kā mazi bērni, kuri, ja kaut ko grib, zina tikai, ka kaut ko var panākt ar kliekšanu un vaimanāšanu, ar uzbrukumu vai bēgšanu. Mums ir vēl tālu no tā, kas par Jēzu kā cilvēku rakstīts šodienas lasījuma sākumā. Jēzus svētā gara pilns. Ar Jēzu notiek sarežģīti, vismaz mūsu uztverēji procesi, kas tikai pamazām cilvēkam un cilvēcei atklājot jaunus, plašākus, dziļākus apvāršņus, sāk iezīmēt precīzāk un skaidrāt, kas tieši ne tikai bija, bet ir Jēzus ceļš cilvēkā. Kas tas ir par ceļu, kas attiecās uz ikvienu, kurš grib ņemt nopietni savu likteni, dzīvi, realitāti, kuru saucam par sevi, savu laiku un telpu. Jēzus klejošana pa tuksnesi 40 dienu garumā un konfrontēšanās ar trim, šķietami pašiem svarīgākajiem cilvēka dzīves uzdevumiem, magnētiem vai vilkmēm un atsacīšanās no tām, ir viens tēls, ir viens stāsts,
kurā ir jāieskatās un jāieklausās katram. Jo tas apraksta gan ceļu, pa kuru cilvēkam neizbēgam un neatvairām dzīvē reiz ir jāiet pašam, gan arī tos jautājumus un izaicinājumus, kas mūsos ir klātesoši vienmēr, neatkarīgi no mūsu vecuma vai dzīves pieredzes. Psihologs Jurejs Staiņš šo tuksnešu pieredzi nosauc svešvārdā, ko latviski visjēgpilnāk tūkot ar sliekšņa telpu. Tā ir nonākšana vidē un pieredzē, kas atšķiras no mūsu ikdienas, kur vairs nedarbojas ierastie instrumenti, kā mēs centāmies un spējām nodrošināt savu dzīvi. Slieksnis ir vieta, kuru mēs šķērsojam pārejot no vienas telpas otrā, izejot cauri durvīm. Vai cik ātri mēs to darītu, vienmēr būs kaut vai tikai viena sekunda, kurā mēs atradīsimies šajā vietā starp. Starp telpām, starp pasaulēm, starp dzīves posmiem. Tā ir kā nokāpšana mirušo valstībā, kur ir beidzies viens ceļš, bet vēl nav sācies nākamais. Un dažkārt šie sliekšņi patiešām ir kā zipšņi, kā tādi mazliet citādākas apziņas uzplaiksnījumi, bet citreiz tie var būt ļoti gari, gados mērāmi laiki. Tas ir slieksnis starp to, kas ir mūsu ikdiena, visu, ko mēs domājam, kas mēs esam un kā mums jādzīvo, starp to, ko mēs esam iemācījušies, apguvuši, ieguvuši, starp to, kā mēs domājām, kā dzīvosim līdz pēdējām elpas vilcienam, un starp to, ko vēl mēs nemaz neapzinamies par savu dzīvi, par sevi, par sevis daļu. Tas ir slieksnis starp to, ko mēs apzināmies, un to, ko mēs neapzināmies. Un visbiežāk ne jau mēs paši izvēlamies šķērsot šo slieksni. Bībelē mēs lasam, ka gan ebreju tautai iziešana no Ēģiptes un došanās 40 gadu ilgos kvejojumos tuksnesī, gan Jēzum došanās 40 dienu tuksneša pieredzē nav viņu pašu lēmums. Viņi tiek vadīti. Gars Jēzu veda tuksnesī, mēs lasam. Tas ir apmēram tā. It kā tu dzīvot mājā, kur esi labi iekārtojies, visu labi uzbūvējis, saskrūvējis, visu turas. Tu rūpīgi seko līdzi, kas kur jāpielabo, jāpiekrāso. Tur ir tavs darba galds, tavu virtu, tavu guļamistabu, garderobu, divguļamā gūtu, kurā tu neesi viens. Tur skraid bērni vai suņi. Tā viss ir tava pasaule un citu tu nepazīsti, bet piepeši no kaut kurienes tajā sāk lausties iekšā kas cits. It kā tavas mājas sienās sāktu iezīmēties durvis uz telpām, par kurām tev iepriekš nebija ne mazāko nojaut. Un tu sajūti kādu nepārvaramu spēku, kas tevi tuvina šīm neparastajām, bet arī biedējošajām durvīm. Un tās atverot, tu nonāc starp telpā, uz sliekšņa. Un tad labākais, kas var būt, ir, ka tu esi kaut mazliet sagatavots tam visam, kas ar tevi tad var notikt. To, manuprāt, izsaka vārdi, ka Jēzus bija svētā gara pilns. Viņa gars bija kaut kam sagatavots. Tam tuksnesim, tai telpai, kurā viņš tika vadīts. Vadīts, bet vienlaikus arī gudrs, zinošs par to, kas notiek. Nav brīnums, kas tās par trim kārdināšanām tuksnesī ir tā kā nedaudz līdzīgs pasakai. Šāda veida pieredzējis patiešām ir tā sajūta, ka tas, kas notiek, nenotiek ar tevi. Ka realitāte ir izplūdusi, laiks mainījies, skaidrās robežas un kontūras pagaisušas. Kas tad notiek šajā stāstā? Patiesībā vēsts ir ļoti vienkārši un saprotam. Lai nonāktu pie dzīves patiesajiem uzdevumiem. Pie uzdevumiem, ko iztaro mūsu patiesā būtība. Mums ir jāapzinās, jāpiedzīvo un jāapglabā tas, kas bija visdārgākais līdz šim. Ir jāzaudē, jāapglabā un jāizsēro tava līdzinējā identitāte. Tā izjūta, kas tu esi attiecībā uz sevi, uz citiem cilvēkiem, šo pasauli un tās mērogiem, ideāliem, cerībām, gaidām, gan
pagātnē, gan nākotnē. Un Jēzus savā un visu mūsu kopīgajā, kā izrādās sliekšņa telpā, apzinās trīs galvenās enerģijas, trīs galvenos magnētus, trīs galvenās vilkmes, jā, katra cilvēka fundamentālās identitātes sastāvdaļas, kuras katru no mums kārdina līdz pēdējam elpas vilcienam. Pirmkārt, tas ir izdzīvošanas kārdinājums, kuru simbolizē akmeņi, kurus varot pārvērst par maizi. Izdzīvošanas par katru cenu kārdinājums. Otrakārt, tas ir varas kārdinājums, ko simbolizē visu pasaules valstu redzēšana un iespēja tās iegūt. Un treškārt, tas ir ietekmes, sevis svarīguma, sava nozīmīguma kārdinājums, ko simbolizē tempļa jumta mala, vieta, no kuras tu visu redzi un arī tevi visu redz. Tā ir tava skatuve, iespēja, tava nozīme. Izdzīvošana, vara un ietekme. Ir tie trīs galvenie spēki, kas vada jebkuru cilvēku līdz nāvei dzīves vidū, bet daudzus arī līdz nāvei dzīves beigās. Šo spēku ietekmē, šo spēku vadīt, mēs mācamies, mēs izvēlamies profesiju, savu partneri, uzbūvējam savu dzīvi, iestādam koku, nocitam čūsku un kas vēl tur bija, kas ir jāizdara katram. Citiem vārdiem šīs trīs vienkāršās, katram zināmās enerģijas, struktūras, tās caurauž gandrīz visu, ko mēs daram un kas mēs esam, bieži lai es kādiem garīgiem un dievbijīgiem vārdiem tās pasvēpiem. Tie visi ir mūsu ego motori, dzinēji, un mēs esam labi mehāniķi, mēs visi tās labi pārzinām, mēs esam lieli ķeneri pie šiem motoriem. Un tāds bija arī Jēzus. Viena atšķirībā no daudziem mums, Jēzus stāsts ir par šo trīs spēku apzināšanos, relativizēšanu un apzinātu atsacīšanos no tiem, kā cilvēka valdošajiem un noteicošajiem spēkiem. Maize, vara, ietekme vai gods, tā visa apzināšanās, relativizēšana, atsacīšanās, apglabāšana un izsērošana. Un jāņem vērā, ka kā jau viss, ko mēs zaudējam, kā zaudējam mēs apzināmies, kā jau viss, ko mēs apglabājam un par ko mēs izsērojam, tas jau nepazūd bez pēdā. Maize, vara un ietekme paliek mūsu dzīves tēmas vēl ilgi, varbūt, jā, droši vien uz visiem laikiem, taču tie ir relativizēti spēki. Tās ir no piedestāla nostumtas varas. Protams, tās turpina dvakot un garot mūsu dzīvēs un kādreiz to smarža ir jo īpaši intensīvu, taču tā varbūt vairs nekad nav galvenā dvaša, nozīmīgākā tēma. Zīmīgi, ka Jēzus ar šīm varām, ar šīm enerģijām apzināti konfrontējas jau nobriedušā vecumā. Nevis, kad viņam bija 12, nevis, kad viņam bija 20. Kādā dzīves brīdī viņā, tāpat kā daudzos citos, kad pienāk laiks, pamostas neizsakāmas ilgas, vēlme kaut ko meklēt, neapmierinātība ar to, kas ir. Jā, vai ne neapmierinātība ar to, kas dzīve ir un kāda tā izskatās un kāda tā būs līdz pat mūža galam, vai šis nav tas sauciens arī Jēzus sirdī, kas liek viņam vienā brīdī iet un uzmeklēt Jāna Kristītāju, un tapt kristītam un iegremdētam pavisam jaunā, negaidītā, jāpat neiespējamā pieredzē un sadzirdēt šo balsu no debesīm, to esi mans mīļotais, uz ko man labs prāts. Jā, vai tur nav kāda dziļāka gudrība, ka pirms šiem notikumiem mēs par Jēzu daudz nezinām? Jo tikai pēc tam, kad tu esi spēris pirmo solu sliekšņa, uz kur nostājoties tu atraisies no visām iepriekšējām lomām un identitātēm, mātes, mīļā dēva, galdnieka un citām, par kurām neko nezinām, jo tās patiešām vairs nav svarīgas tajā ceļā, kas atklājas tagad, tikai tad sākas paties dzīve.
ar tavu patieso būtību saistīta dzīve. Taču ceļš jaunajā ved cauri tuksnesim. Dažiem šis tuksnes ir kā tā daudz maz notikumi, citiem atkal strauji, dramatiski brīži. Taču vienmēr līdz visiem atnāk tā izjūta, ka tas, kas līdz šim ir šķitis stabils un skaidrs, kļūst gaistošs. Tuksnesī notiek apzināšanās un tiek pieņemts lēmums vairs neļaut uz zirga, kas izrādījies bēgts. Tā ir apzināta atteikšanās no dzinēja, kas teorētiski vēl ir gatavs tevi nest, taču tas vairs nav priekš tevis. Tu apglabā ne tikai šos dzinējus un motorus, maizi, varu un ietekmi, bet arī iespējas. Tās iespējas, ko šie motori vēl tev var dot. Taču vienlaiks tās zaudējums sajūta, kas ir īsta, viņa arī ir dzemdības sāpes. Pie tam tuksnes izpaužās divajādi. Visbiežāk mēs ar to saprotam kādu dzīves pārejas periodu, piemēram, dzīves vidus krīzi, bet ne tikai. Kad tu nonāc šaubās par visu iepriekšējo, jā, kad tu nonāc šaubās dzīves vidū, kad tu nonāc starp dzīves posmiem, starp pasaulēm, starp to, kāds vairs tu nekad nebūsi un to, kāds tu vēl neesi izveidojies, tu nonāc tuksnesī un arī izeji no tā. Tieši to it kā nozīmē arī šī tuksneša pieredze Jēzus dzīvē. Mēs to atrodam konkrēt evaņģēlijos konkrētā nodaļā starp vienu notikumu un citu notikumu. Tomēr atcerēsimies, cik pasakai līdzīgs ir šis stāsts, kādi ir tie personāži, kādi tie tēvi. Un tas liek domāt par šo pieredzi ne tikai kā par tādu vēsturisku, proti notiekoši starp vienu Jēzus dzīves periodu un citu. Bet tuksnes var būt arī kā tāds visai dzīvei cauri ejošs slānis, kas ietiecas katrā dzīves posmā, kas iet cauri visiem laikiem kā tāds pavediens. Un tas nozīmē, ka atrašanās liekšņa telpā, brīvajā kritienā, kā daži to nosauc, ir vienmēr klātesoši mūsu dzīvē. Mēs ik pa laikam atopamies starp kaut ko un kādā neskaidrībā, kādā neticībā, kādā šaubās. Antropologs Viktors Ternars raksta par tādiem noteiktiem tēliem, kas atrodas mūsos un, piemēram, parādās sapņos, tādi tēli kā klaidonis, muļķis, izdzītais, pravietis, noslēpumains, svešinieks. Un, kad tu dzirdi šos tēlus, tu nevari nedomāt par Jēzus tēvu. Varbūt Jēzus, baznīca, dievkalpojums arī ir kā norādes, no kādiem mūsos mītošiem dziļumiem, kāds pavediens, kas caur visiem mūsu laikiem notikumiem dzīvi iet cauri un grib mums pateikt, ka mēs vēl neesam pabeigti. Mēs vēl neesam tas, par ko mums ir jākļūst. Ka tas, ka mums ir smuks uzvalciņš, darbiņš, statusiņš, nauda, vara, ietekme un maize, ar to vēl nekas nav akmenī cirsts. Mēs visu laiku esam starp šo pasauli un Dievu valstību. Un nevelti pirmais Jēzus vēstījums pēc šīs tuksneša pieredzes, pēc šīs sviekšņa telpas, bija Dieva valstība ir klāt, tā ir tuvu pienākusi. Tuksnesī Jēzus apzinās, atraisās un apglabā skaidro, zināmo, absolūtam vairākumam akceptējumo, visiem saprotamo, vairumam vienīgo, kas ir maizē varā ietekmē, balstīto, balstītās vērtības, principus, mērķus. Kaut kas ļoti stingrs, kaut kas ļoti saprotams, ko mēs iemācamies skolā, kas mums, mēs uzsūcam to no agras bērnības. Un tur šīs stingrās izdzīvošanā un cietā tvērienā balstītās struktūras tiek apglabātas. Tās sāk rūsēt, satrūd, sadalās. Bet tas, kas nāk vietā, kas parādās, ir no cita elementa. Man šķiet, ka viena līdzība, kas varētu izteikt Jēzu, ir viņu valstību, ir dzīvsudrabs. Ļoti grūti noķeram matēriju. Jēzus, kurš atraisījies no tā, kas viņš bija līdz kristībām Jordānas upē, kļūst par mums visiem ļoti grūti noķeramu. Viņš kļūst par izaicinātāju visiem, kuri vēl ieķērušies sevī kā vienīgajā drošībā.
Visiem, kas joprojām sevi identificē ar maizi, varu un ietekmu. Jēzus sāk dzīvot ārpus sociālām normām, sabiedriskajiem viedokļiem, viņš ironizē, viņš pasmējas par tiem, kādiem šķiet muļķis, kādiem rīma, kādiem vienkārši kaitīgas elements, kurš kaut ko vauž, kaut ko satracina. Bet ir skaidri jāapzinās, ka tas viss, par ko Jēzus smējas evaņģēlijos, pat ja viņš paliek nopietns, par ko viņš ironizē, ko viņš izaicina, ko viņš lauž, ko viņš satricina, tas viss ir tas, kas pieder šai maizes varas un ietekmes sugai. Šiem cilvēku un cilvēces priekšstatiem, bieži vien meliem, ideāliem un fantāzijām. Ja šim kārdināšanas stāstam mēs varam dot nosaukumu šaubas dzīves vidū. Šaubas, fundamentāli šaubas par to, kas tu esi un kā tu tiks tālāk. Un nevis šo šaubu atspiešanu atpakaļ, bet šo šaubu integrēšana. Un caur to visa iepriekšējā pacelšana jaunā kvalitātes pakāpē, Dieva valstības pakāpē. Zvēri netiek aizdzīti vai noliekti. Marka evaņģēlijā šis stāsts tik skaisti noslēdzās ar šiem vārdiem, ka viņš bija ar zvēriem un eņģeļi viņam kalpoja. Zvēri netiek aizdzīti vai noliekti. Tu esi ar saviem zvēriem un šaubām eņģeļi tev kalpo. Eņģeļi, kas ir vēstneši no tavas patiesās būtības, tev kalpo. Tūkstnesī sviekšņa telpā Jēzus būtība ir pamodusies tā, ka viņš kļūs spējīgs apzināties savu īsto esi, savu tēvu. Un tieši tāpēc viņā parādās, un visā dzīvē mēs pēc tam to redzam, šī spēja izturēt sakāvas un zaudējumus un beigu beigās arī savu nāvi, sava ego nāvi. Tūkstnesī jau tur Jēzus rod ceļu pie augšām celšanās, pie mūžīgās dzīvības sevī, kur piens un medus tek. Bet ne jau tikai viņš. Arī mēs varam atrast šo ceļu, ja vien droši, no visas sirds dosimies iekšā savos tūkstnešos un nepretosimies tam, ka tiekam vadīt pretī šaubām dzīves vidū, pretī nāvei dzīves vidū, pretī augšām celšanai dzīves vidū. Tās ir ļoti nopietnas lietas, bet tās padara dzīvi daudz vieglāku, nenopietnāku, smieku un brīvības pilnāku. Esam kopā ar saviem zvēriem un pieredzam, ka eņģeļi mums kalpo. Āmen.